Zane Žēva te raksta dzeju angliski un izšuju uz telpiskiem objektiem, ko pati savām rokām veido, šūja, loka, skrūvē un pat metina. Tā ir personiska un vienlaikus feministiska saruna par sociālām problēmām, sievietes tiesībām, ķermeņa autonomiju vai emancipāciju un patriarchālo varu. Šī sērija ir par to, kas notika Amerikā 24. jūnijā pagājušo gadu, kad tika atcelts tiesības sievietēm uz abortu. Tā būtiskākie atslēgas vārdi, tas noteikti ir sievietes ķermenis, sievietes tiesības uz savu ķermeni, arī emocijas un jūtas, un kā mēs katrs mēģinām tikt galā ar bailēm. Tas var būt gan savstarpējās attiecībās ar cilvēkiem, gan arī valstiskā mērogā, jo darbi ir diezgan politiski. Māksliniece absolvējas arhitektūras fakultāti Rīgas Tehniskajā universitātē un sociālās telpas studiju nodaļa Amsterdams Sandberga institūtā. 2021. Gadā publicējusi esēju grāmatu Tu smaržo rotaļīgi kā apelsīns. Es esmu izvēlējusies stelažu struktūras, kas parasti ir pie mājām. Es viņu izmantoju kā metafori politiskai struktūrai, kas varbūt ir patriarchālāk, nekā es to vēlētos redzēt. Arī itāļu-portugāļu izcelsmes brazīliešu gleznotāji uztrauc sieviešu liktenes un vardarbība. Tāpēc ar mākslas starpniecību viņi runā par dzimuma, rases, sociālās vienlīdzības, taisnīgumu un cilvēktiesību jautājumiem. This one is called Broken. Šis ir viens no maniem mīļākajiem darbiem. Tā nosaukums ir Salausts. Kaķis ir nogrūdis lēli un tā ir salūzusi gabaliņos, bet tā ir metafora par to, ka mēs reizēm jūtamies salausti, bet to neizrādām. Mani darbi top spontāni, es nekad nezīmēju skices, bet uzreiz glaznoju uz audekla. Dažbrīd tas man pašai ir pārsteigums. Luciana Mariano ir naivisma mākslas pārstāve trešajā paudzē. Dzimusi un uzaugusi Dienvidamerikā, pašlaik strādā Somijā. Šis darbs ir nepieklājība, jo pasaulē pēdējā laikā ir daudz šokējošu ziņu, daudz lietu, kam mēs nevaram noticēt. Piemēram, bats 21. Gadsimtā, karš, vardarbība, visas šīs lietas, kas nav pieņemamas. Bet tajā pašā laikā cilvēki koncentrējas uz lietām, kas ir pieņemamas, piemēram, kailums. Slikti lēmumi, slikta politika, tās ir nepieļaujamas lietas. Tā ir nepieklājība, nevis kailums. Kailums ir dabisks. Abas izstādes galerijā mākslīgi savu ilgs līdz 4. martam. Aneta Lesīte, Igors Stāts, Latvijas televīzija.